Bet rīt ar īpašu programmu un atklāšanas performanču pasākumu sāksies jau 5. Eksperimentālā kino festivāls Process. Šogad tas īpašu uzmanību pievērš paplašinātā kino iedzienam un arī darbiem. Tā kā šis ir jubilejas gads, festivāls piedāvā visus filmu programmu seansus skatītājiem apmeklēt bez ieejas maksas, kā arī piedalīties diskusijā un aplūkot festivālam tapušas instalācijas. Uz sarunu mums pievienojas festivāla veidotāja Ieva Balode un kuratora Lārsma Bērtula. Labrīt, labrīt! Labrīt! Kas ir eksperimentālais kino mūsdienās? Es tā definīcijas jautājumu gan arī gribētu iesākt, jo nu, mēs zinām, kādreiz tas alternatīvais roks, piemēram, par ko daudz runājam, tas bija kaut kāds protests pret mainstreamu. Jā. Šajā gadījumā, es domāju, daudz var atļauties eksperimentēt un varbūt ar eksperimentiem vispār mūsdienas saistīts ir. Kas ir eksperimentālais kino? Jā, nu, mēs to saucam par analogajām praksēm veltītu kustīgā attēla festivālu. Un vēsturiski šis termins vispār skaitās kā tāds nu, kino žandrs, kādā strādā autori visā pasaulē. Mēs Latvijā esam bijuši tādi pionieri, kas pirmie sākuši šādu festivālu, tāpēc mums ir liels prieks iepazīstāt mūsu skatītājus ar citādāk kino. Analogās prakses, tas ir visus filmiņas? Jā, tieši tā. Tātad visas filmas, kas tiks redzētas festivālā, ir tapušas filmas. Nekā digitāla, gandrīz tā varētu teikt. Nu, arī mēdz būt mums, protams, digitāla projekcija, jo tas ir vēl atsevišķi jautājums. Uzfilmēt uz filmas ir viens, projekcēt no filmas ir kaut kas cits, bet mums ir arī liels prieks, ka mums būs daudz filmas no analogās projekcijas. Es tieši domāju, paplašinātā kino iedziens. Man tas saistījās ar anglisko terminu augmented reality, tātad paplašinātā realitāte virtuālā, kas man likās tas absolūti digitāls pasākums. Bet šajā gadījumā tas varbūt nozīmē ko citu. Pastāstiet lūdzu. Es saprotu, ka vai tas atmatīviem, ja? Vai galvenais ir šajā gadā paplašinātais kino? Jā, tieši tā. Mēs šogad esam tādu projektu spektrāli dalībnieki, kas pievērš tieši šai tai paplašinātā kino praksē. Šis vārds ir atrisināts no angļu vārda expanded cinema, un arī šis ir tāds vēsturisks termins, kas tiek lietots apzīmējot kino performance, kurās tiek izmantots kino projektors, projekcija un pats projekcionists, kas ir klātesošs pie projektora un kaut kādā veidā miedarbojās ar šo tai projekciju. Cik daudz vispār eksperimentālā kino un arī paplašinātā kino pārstāju ir mums šeit Latvijā? Nu jā, mēs esam ļoti daudz, jo mēs esam biedrība Baltika analogu laba, kas ir šo te nu, jau 6 gadu laikā aktīvi veidojuši dažādas izglītības pasākumus, radošās darbnīcas un mēs esam arī kolektīvs. Tāpēc šogad arī būs Baltijas programma, kurā būs redzami pašmāju autori jaunākie veikumus analogās filmas. Ko festivāls sapurina šajā jomā? Sapurina Baltiju, sapurina lielāku mērogu? Kā ir, ko šoreiz esat arī aicinājuši, vilkuši? Nu, mēs, tā kā, protams, uz Baltiju orientējamies, un cerēju mūsu laboratorijas nosaukums, bet, nu, principā, mums brauc cilvēki gan no Eiropas, gan no Ziemeļamerikas, gan no Dienvidamerikas šogad. Nu, jā, nu, mēs sevi tādā Eiropas kontekstā, laikam, redzam. Katram festivālam skaidrs, ka ir tādā vēl headlineri, jeb smagsvari, kam īpašu uzmanību jūs vēlētos pievērst? Jā, nu es varētu izcelt tātad programmu, performance programmu Process Expanded. Vienā vakarā būs, piemēram, autors, kas strādā ar lāzeriem. Un tas nav uz filmas, bet tas arī ir analogi. Viņš izmanto analogo sintezatoru, kas ir pieslēgts lāzeru projektoram. Tātad skaņu, ko mēs dzirdam, mēs vienlaicīgi arī redzam. Tā ir tāda ļoti īpaša pieredze. Un otrā programmā savukārt ir tāds čehu mākslinieks Jānis Kulka, kas ir pats uzbūvējis savu projektoru, kuram ir 4 lēcas un ārējas lēģi, un tas ir tāds pilnīgi autori paši izgudrots aparāts. Tā varētu būt, jā. Es gribēju piebilst par headlineriem, ja ka mums ir veselu bariņu performanču uzstāsies tādi divi paplašinātā kino klasiķi, Linda Lu un Gaiss Šērvins, kuriem būs gan atsevišķi retrospektīvas programma, un gan arī Gaiss rādīs divas tādas klasiskās paplašinātā kino performances mūsu programmās. Daudziem tā varētu būt esam jauna pasaule, man klausoties arī gan šos vārdus, gan tehnoloģijas, gan gaidāmos eksperimentus tā šķiet. Pavisam īsti praktiskais cervidītis, tātad kur tas viss sākas, un es saprotu, ka bez maksas arī pieejami šie kino seansi. Kino seans ir bez maksas, bet performanču seans tomēr ir par maksu. Un tas ir katrā festivālā jābūt arī šādai sadaļai noteikti. Jā, tieši tā. Bet sākat jau rītdien, vai ne? Jā, sākam rītā un festivāls ieslīdz svētdienai, 21. maijam. Un noteikti vagonu ielā, 21 vagonu.